Informāciju papildināt ar izdrukumu, kādas informācijas sistēmas, par kadastrālo vērtību īpašumu. Ir 12,325. Jautājumā un balsojumu par lēmumu projektu par? Atturas. Rūpas nova pašvaldībai piedara par zemes vienības palējumā 10 tālākums no atsevināšanas. Jā, protams, ka mēs izmējam. Un balsojumu par lēmumu projektu par? Un 10 un balsīgi. Par nekamā īpašumu dzīvo apgūtas procentā 77. Mums domā izsolas atlūcenas, izsolas noteikuma apgūtināšana. Tā kā jau? Viņš izstājumi pēc ir bez izdarīt. Jautājumi. Un balsojumu par lēmumu projektu par? Un 10 un balsīgi. Par konkursu logas naudas atkopu tā kā sēta, kas ir sēta 2014. Uzvarētāji atbalvošanas. Atsvaidzinājumu. Lēmumu projektu bez izmaiņām. Jautājumi. Balsojumu par lēmumu projektu par? Un 10 un balsīgi. Sankalēlēt, nopiet jautājumu. Rastrīdz ārmanis atbrīvošana logas naudas pašvaldības universitātes skolas direktors logas naudas izmētības iestājas vadītāja konstruktīvās komisijas otrs samats. Šajā laika posmā 14. Oktobrī ir saņemts Astrīdas Ārmanis iesniegums ar lūgumu pārcelt šo te atbrīvošanas termiņu no 17. oktobra uz 2014. gada 1. janvāra. Līdz ar to veikti ir šādi te precizējumi domas lēmuma projektā un izņemts trešais jautājums, kur šobrīd pietiekoši daudz laika, lai veiktu lietu nodošanu. Līdz ar to, ka šobrīd nav aktuāli, bet būs pietiekoši daudz laika, lai izsludinātu konkursu uz lēmuma direktora aktu. Es varu papildināt no Jūnas kundze, man arī bija saruna ar direktori, jo brīdī, kad rakstīju šo iesniegumu pirmo, tiešām bija liels problēmas ar veselību, un mazliet šī situācija ir uzlabojusies un apzinoties atbildību pret skolas akreditāciju, kur notiek novembrī, kā direktori raksta, un izrunājot arī ar kolektīvu un izvērtējot, kad arī direktora vietnieks mācību darbā ir slima, viņi tomēr šo te iesniegumu terpiņu maina ar citu iesniegumu. Protams, mums bija arī sarunas, varbūt tomēr ir iespējams pabeigt mācību gadu un kad rīkot šo konkursu un piedāvā direktorai abu šos variantus apsvērt un tomēr viņi izvēlējās un uzrakstīja iesniegumu šo 1. janvāru. Tā kā pārējās par konkursu un par tālāko direktoru iecelšanu paliek spēkā, bet nu kā tad kā izvēla direktoru tiešā. Un balsojumu par lēmumu projektu par? Jā. Par augstu no pašvaldības izglītības iestājas vadītāja amata pretendenta atbildes kontaktu un apstiprināšanu. Šajā domas lēmuma projektā ir veiktas nelielas korekcijas. Liela daļa no tām ir tīri termiņu saskaņošanas ziņā, lai tas iet kopā ar ministru kabinetu noteikumiem un arī citiem pašvaldības iekšējiem dokumentiem. Ir pamatojuma daļā pieminēti šie te konkrētie ministru kabinetu noteikumi, kas uzliek pašvaldībai par pienākumu izstrādāt šādu te nolikumu. Pārējais ir tīri tādas termiņu apskanības ziņā, un iepriekšējā variantā mums bija 20 darba dienas, bet saskaņā ar ministru kabinetu noteikumiem ieram 20 kalendāru dienas. Līdz ar to mēs šajā te savā nolikumā esam iekrāduši. Rozīmīgi logas zonas pašvaldības 2030. Nolikumā nolikums par kārtību par logas zonas pašvaldības viesu nāzu valsts vispārējās izglītības iestājums izglītājiem nav kāptējiem un sasniegumiem. Pasīt priekšu kolēgu pārējās konkursos skatējas projektos un sporta sacensībās. Komitējoties uz komitejas sēdē izteiktajiem priekšlikumiem, visas naudas summas, kas ir ietvērtas šajā te pielikumā, ir noapaļotas uz augšu līdz pilniem desmitiem.
tās lietas, kas ir izdarīts, ir iekrās otras. Un lielu ietekmi uz budžetu, vai galā nozīmību ietekmi uz budžetu, tas neveidos, jo šie te naudas summas apjoms nav konkrēti prognozējams, jo nu, tas var būt atšķirīgs un katrā ziņā tas atšķirības ir jūtamas, bet kopējo budžetu tas neietekmē, jo mēs naudu plānojam. Balsojam par lēmumu projektu. Paldies. Turpinājumā papildus iepriekšējiem jautājumiem. Par nosaukumu Ogres dota pilsonības piešķiršana Ilgai Redmanei. Saņēmām iesniegumu no Ogres bibliotekas. Mums visiem labi zināms Ogres dzejnieces, arī biedrības sirdsdoma. Galvenās līderis, kas arī vienmēr ir atbalstījusi gan nu, pašvaldība ar savu dzēju, gan ar kādu kultūras pasākumu organizēšanu, runīt par Ilgu Rēdmani. Mēs kā izskatījuši komisijā, visi piekritā un arī nav nevienam pretenzīvo līdz šinējiem, kas ir šoreiz jautājumi. Priekšlikums piešķirt Ilgai Rēdmani Ogres dota pilsoņu titulu. Mums balsojumi par sekojušo lēmumu projektu. Paldies. Rūks nomad pašvaldībai piedarošana neapdzīvojamo telpu nodošana vietīgā Latvijas policijas represēta apvienība bezatlīdzības lietošanā. Uzsaņems vietīgas Latvijas policijas represēta apvienība iesniegums ar lūgumu atdaut viņiem izmantot Rūks nomad kultūras centra telpas. Šī gada 18. oktobrī no 2012. līdz 18. Biedrības 25. gadsgārtas atceres pasākumu konferenciju. Šeit biedrībai ir piešķirts sabiedriska labuma organizācijas status, līdz ar to juridiski tas ir iespējams atbrīvot viņus darbības maksas sabiedriska piešķirtu. Komisijas sēdes tiešām arī notika, bija ieteikušies 18 pretendenti pavisam uz, lai sakot, 5 amata vietas ar nepilnu darba laiku, kas ir domāts pārīties locekļiem. 3 amata vietas uz pilnu slodzi pārīties locekļiem. Un tad bāriņtiesu priekšstādātājs un bāriņtiesas priekšstādātāja vietnieks, kas ir arī loceklis. No 18 pretendentiem, atsakot sēdes, notika 7. un 8. oktobrī, arī 13. par cik viens pretendents tā kā vēlējās runāt ar komisiju. Un ir sagatavots domas lēmuma projekts ar sastāvu, par cik atteicās divi bāriņtiesu locekļi, tad nu, dotajā brīdī ir nevis, ka pilnu sastāvu apstiprinām, bet iekļaut bāriņtiesu sastāvā ievēlēt ar 1. novembri, kā bāriņtiesu priekšstādētāju Iru Runci, nosakot amatālu 850 eiro mēnesī. Savukārt bāriņtiesu priekšstādētāju vietnieku Santu Kalniņu, nosakot amatālu 700 eiro mēnesī, un bāriņtiesas locekļus Māru Strastiņu,
nostapot 670 eiro mēnesī, Aivaru Jansonu nostapot 670 eiro mēnesī, un pārējie pārējie tiesas locekļi ir uz nenoteiktu, nevis uz nenoteiktu, bet uz nepilnu laiku, tas ir uz stundām ar 5,51 eiro stundā. Un tā ir Dzidra Leitāne, Olita Rudzīte un Dina Dritsna. Sakarā to, ka divi pārimties locekļi pietrūkst pilnām sastāvām, tā kā lai būtu, tad ir nolēmts izsludināt pieteikšanos uz diviem vakantajiem, kuras novada katastra pārimties locekļu amatiem ar nepilnu darba laiku. Darboties pārimties šādā sastāvā var, lēmumus pieņemt var, tā kā lūgums akceptēt. Ir ieradušies arī pretendente uz pārīnties priekšstādātāju amatu un arī pārīnties uz mūsu amatiem. Tā kā jau ir jautājumi. Deputāti grib iepazīties, jā. Priekšstādātāja ir Runce. Pārīnties locekļi Aivars Jansons un Sanda Kalniņa. Un Māris Kašiņa. Šie cilvēki strādājums bija uz locekļi. Vai jautājumus? Mums nav nekādu ķertu nenomos. Par lēmumu projektu un par šīs dienas amatu, nākamo amatu kandidāti. Tātad, nu, balsojumu sagatavot to lēmumu projektu par. Paldies. Saku lielu paldies līdzšinējiem darboņiem, kas ir šajā sūrējā darbā strādājuši un novēlu veiksmi jaunajiem mūsu tīpaši. Ir ar Runcei kā priekšsēdētājai mācēt tagad šai brīdī kopīgu valodu ar jauniem darbiniekiem un lai mums kopā viss tādā sveicām sirsnīgi jūs visus. Par grozījumiem 21.7.4. Federālības nodomas lēmumā par zemes vienības rantu 13. Provinciālā pagastā piekritību un izdomāšanu astītēja līdzekai. Zemes vienības fonda izdomāšana un lēmums bija tikai sastādīts atbilstoši pavasarā tobrīd reģistrētajiem darbiem. Šobrīd to sagatavojot līguma noslēgšanas stadijā šo līgumu tika konstatēts, ka kadastrā jau ir mainīta arī augustā domas sēdē pieņemto lēmumu konkrētā zemes gabala kārtība. Līdz ar to ir nepieciešami šie labojumi precizējumu kārtību. Vai? Un galsojumu par lēmumu projektu. Paldies. Turpinājumā slēgtās iet,